Re, viss ēters ir te! Savukārt Ropažu novadā ir demontēti abu padomi laikus slavinošie pieminekļi. Vakar rīta pusē ir nojaukts tēlniecības objekts Muceniekos, bet naktī demontēta stēla Rīgas atbrīvotājiem. Stēla šajā gadījumā akmens staps ar uzrakstu atradās šosejas malā, tāpēc tika nolēmts to demontēt naktī, lai pēc iespējas mazāk traucētu satiksmes kustību. Desmitiem gadu autoceļa P4 malā apmēram 5 metrus augstā granīta stēla atgādināja par 1944. Gada rudeni, kad Rīgā iesoļoja padomju armija. Nekādu atbrīvošanu rīciniekiem gan tā nenesa. Vien padomju okupācijas vara nomainīja nacistiskās Vācijas okupācijas varu. Pulkstens ir pusviens naktī un šeit uz robežas starp Rīgu un Ropažu novada sāks rosība. Šonakt šeit tiks demontēts viens no pieminekļiem, kas veltīts Rīgas atbrīvotājiem. Lēmumu par padomu laiku pieminekļu un piemiņas zīmi demontāžu Ropažu novada doma pieņēma šā gada 6. Jūlijā, bet kā RTV norāda Stopiņu pagasta teritoriālās pārvaldes vadītājs, jautājums par komunistiskās ideoloģijas nesošā vēstneša nojaukšanu pirmoreiz esot ticis aktualizēts jau pirms vairākiem gadiem. Jo, pirms kam viņš tas stāv krūmos iaudzis, ja, neviens pašvaldība par viņu nerūpējās, tāpēc, ka tas bija uz Latvijas valsts ceļa aizsargjos, Latvijas valsts ceļa arī par to nerūpējās. Bet kaut kā toreiz tā nesanāca, bet tagad valsts tā lēma, tāpēc mēs tā varam veikt šo darbu. Vakar ticis nojaukts arī otrs novadā esošais padomu laiku slavinošais tēlniecības objekts Muceniekos. Novada doma esot meklējusi iespēju kādam atdot demontētos objektus, tomēr interesi nesot bijusi. Es domāju, ka viss tiks iznīcināts un, tā teikt, netaupam nevajadzīgas lietas. Jautājums par padomu laiku slavinošajiem pieminekļiem un vides objektiem aktualizējās pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā. Jūnijā tika pieņemts likums par padomju un nacistisko režīmu slavinošu objektu eksponēšanas aizliegumu un īpaši izveidot komisiju lēma par 69 šādu objektu obligātu demontāžu līdz šā gada 15. Novembrim. Par pārējo padomu laiku objektu demontāžu pašvaldības var lemt pēc saviem ieskatiem. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.